Labdien! Es esmu ETF otrā kursa students REB CO4 grupā. Mans studenta apliecības numurs ir 131 REB 232 un mans vārds ir Oskars Suheckas. Šis ir mans teletrafika teorijas eksāmena video. Sākumā īsumā, kas ir teletrafika priekšmets un ko tas apskata. Teletrafika teorijas priekšmets apskata vispārīgos matemātiskos principus un praktiskos inženieru paņēmienus un instrumentus telekomunikāciju sistēmu novērtēšanā, kas saistīts ar datu pārnesi telekomunikāciju tīklos. Tālāk ir dots mana eksāmena tēma. Tātad MG1 sistēma un Poloceka, Kničina un Takaca formula. Sākumā par MG1 sistēmu. 1953. gadā Deivids Džordžs Kendalls ierosināja aprakstīt rindu modeļus, izmantojot 3 apzīmējumus. A, B, C, jeb mūsu gadījumā A būs M, B būs G un C būs 1, kur A apzīmē laiku starp klientu ierašanām sistēmā, B apzīmē laiku starp klientu apkalpošanām un C apzīmē serveru skaitu, kuri apkalpos klientus. Rindu teorijā MG1 rinda ir modelis, kurā pienākošie procesi tiek modelēti ar Poisson procesu. Apkalpošanas laiks ir vispārīgi sadalīts un rindu apkalpo viens serveris. MG1 rinda ir process, kura attīstību laikā var precīzi aprakstīt ar skaitli 1, 2, 3 un tā tālāk līdz bezgalībai, kurš norāda klientu skaitu rindā, ieskaitot tos, kuri tiek apkalpoti dotajā brīdī. Pārēja no stāvokļa N uz N plus 1 ataino jaunu klientu pienākšanu sistēmā. Laiks starp šīm pārējām ir eksponenciāli sadalīts ar parametru lambda. Pārēja no stāvokļa N uz N mīnus 1 ataino klientus, kas jau tiek apkalpoti un aiziet. Laiks, kas nepieciešams, lai apkalpotu vienu klientu, ir vispārīgi sadalīts. Klienti tiek apkalpot pēc principa first come, first served, vai arī latviski runājot rindas kārtībā, un arī rinda var būt bezgalīgi gara. Zemāk ir attēlos standarta teletrafikas sistēmas modelis. MG1 sistēmas raksturīgās formulas. Pirmā formula ir vidējais klientu skaits sistēmā, un tā ir ρ plus ρ kvadrātā dalīts ar 1 minus ρ reiz C no S kvadrātā plus 1 dalīts ar 2, kur ρ ir trafika intensitāte, kura aprēķinājumā ir lambda dalīts ar 0, un C no S kvadrātā ir servisa koeficients kvadrātā. Nākamā formula vidējais reakcijas laiks, un tā ir ρ dalīts ar 1 minus ρ reiz C no S kvadrātā plus 1 dalīts ar 2, reiz E no S plus E no S. Nākamā formula vidējais rindas garums, kur ir ρ kvadrātā dalīts ar 1 minus ρ reiz C no S kvadrātā plus 1 dalīts ar 2. Un visbeidzot vidējais gaidīšanas laiks tiek aprēķināms pēc ρ reiz E no R reiz dalīts ar 1 minus ρ, jebšu ρ dalīts ar 2 reiz 1 minus ρ, kas tiek pareizināts ar C no S kvadrātā plus 1, un vēlreiz pareizināts ar E no S, kur E no S ir vidējais apkalpošanas laiks. Kāds piemērs par MG1 sistēmu. Tātad uzdevums ir atrast video klientu skaitu sistēmā, ja dots, ka lambda ir 7, ņu ir 8 un servisa koeficients kvadrātā ir 1. Tad izmantosim sekojušu formulu, kuru aprunājām iepriekšējā slaidā, un ρ aprēķināsim, kā jau tika minēts, pēc lambda dalīts ar ņu, un ievietojot mūsu skaitļus sanāk 0,875. Ievietojot visus dotos nepieciešamajā formulā, iegūstam atbildi 7. Tālāk šeit ir redzams Poloceka, Kničina un Takaca formulas, kur W ir vidējais laiks, ko klients pavada rindā,
Tad ir vidēji X ir vidējais klienta apkalpošanas laiks, Rho ir trafika intensitāte, un C no X kvadrātā ir apkalpošanas laika variācijas koeficients. Un šīs ir it kā vienās formulas, bet mēs pierakstīt dažādi, reiķināt dažādi. Tas būtu arī viss. Paldies par uzmanību!